Labdien! Cerams, ka es saglabāšu pašcieņu, neelsīšu te jūs priekšā mikrofonu, jo, principā, mēs varam iepazīties arī tādā veidā, ka Marija izstāstīja to teoriju, un šeit jums ir viņas klīniskais piemērs, cilvēks, kas sarunājas ar sevi. Man, protams, būs mazliet vieglāk, varbūt jūs sapratīsiet manu stāstu no zinātniskiem piemēriem. Bet vispirms es mazliet nomierināšos, jo, protams, īstenībā arī toreiz skatos, viss ir uztraukšies. Tas mazliet nomierina tos, kas domā, ka viņi vienīgie ir uztraukšies. Bet, jā, kaut kāds brīdis ir vajadzīgs. Lūk, dot skaņu man, paldies. Es gribu teikt, ka noteikti jūs arī varbūt zināt Ingas saistību ar žurnālu Imperfect. Un man pirms tam arī likās ļoti interesanti, ka šis nosaukums, un to droši vien Inga varētu apstiprināt, bet pirms Inga to apstiprina, es izmetu tādu kā nelielu intrigu, ka šis nosaukums var tikt tulkots ļoti divajādi. Ja mēs ieliekam apostrofu vietā aiz it kā ai vai i burtiņa, iznāk I'm perfect, tātad es esmu perfekta. Bet ja mēs šo apostrofiņu noņemam nost, sanāk, es neesmu perfekta. Tātad vai tā ir tāda apzināta vārdu spēlinga? Jā, protams, tā ir apzināta vārdu spēle, un mazliet par to būs arī mans vistas stāsts, un tas es arī domāju sasaucās ar Marijas teikto, ka man ir tiesības nebūt perfektai. Bet ar to es esmu perfekta, un ja es vispār gribu būt perfekta, es esmu perfekta. Un atkal, ja es tāda neesmu, tad tāda es esmu, nu, piedodiet. Ja? Jā. Vispār es šodien daudz tiek runāts par pasakām, un īstenībā es arī esmu mazliet tāds ar pasakām audzis cilvēks, nu, nevis mazliet, bet diezgan stipri, un pārsvarā bērnībā es lasīju brīnumu pasakas, un arī manā šodienas stāstā pasakas parādīsies. Bet tā viena lieta, ja, piemēram, Ilze zināja, ka viņa būs ārste bērnībā, es zināju, ka es būšu princese. Es to nevarēju teikt vecākiem, jo viņi par mani smējās. Un tad es vienbrīd izdomāju, ka vispār tā lieta ir tāda, ka es esmu princese, kas ir nozakta nu, tiem īstajiem un ielikt šajā ģimenē. Un, nu, protams, es kļuvu par citus jomas speciālisti, bet es pateikšu, ka tas princeses sindroms manī nav līdz galam pazudis. Un es novēlu, lai jums katrai viņš drusku būtu, jo, ja mēs pastamies uz šīs lietas labo pusi, tad ir reizēm dzīvē tādas situācijas, kur tā princeses apziņa tev palīdz vienkārši pat ne dzīvot, bet izdzīvot. Un, nu jā, bet sākšu es ar vienu stāstu. Es īstenībā to, tas, protams, izklausās smieklīgi, bet īstenībā es to stāstīšu tikai dažiem cilvēkiem. Un vēlāk es jums arī pastāstīšu, nu jūs paši varbūt sapratīsiet, kāpēc es to īpaši neesmu daudziem stāstījusi. Bet tas arī savā ziņā ir stāsts priekšējo balsu. Reiz, kādā tādā arī saulainā rudens dienā, es gāju caur Basteikalnu, nu, tur Jēkaba kazarma virzienā, kur ir ieeja Vecrīgā. Un domāju, ka, nu, ka vispār tā viss forši, bet derētu kurpes jauns gribētos un somiņu, un es biju vien tādu sejas krēmu noskatījis, kas vispār maksāja nepieklājīgi dārgu, un es domāju, nē, nu, pašai naudas it kā tā nav, vīrs nav skops, bet, nu, ziniet, kā tur ar tām kurpēm un tā. Nu, baigi vajadzētu to naudu. Bet, nu, nav, nu, neko. Un es tagad teju, un tur pie Jēkaba kazarmām, es ieraugu naudu paciņu ar 20-niekiem. Reāli paciņu. Daudz naudas tātad. Visi cilvēki iet garām. Nu, es arī paeju garām, nu, jo es, ko es domāju? Es domāju, nu, tā tūlītās, ja es celšu, viens parausais striķīš, pieskries Dagmāru Legantu vai vēl kāds, sāks smieties, un es kā tāda muļķi, ja? Un es toreiz biju diezgan atpazīstam, Ievas redaktoru, un es, tas bija tāds periods manā dzīvē, kas ļoti uztraucos par savu reputāciju. Es domāju, nē, nu, es tajās es tomēr, es pacelšu, kaut ko izdomāšu teikt. Es tagad to naudu paceļu. Reāli īsta, nu, īsta nav nekāds, nav nekāda lēla īsta nauda. Es stāvu un nezinu, ko darīt. Blakus stāv viens,
nu, es nezinu, vai bezpajumtnieks, bet nu, tā izskatījās. Un es pacēlos sekundi pirms viņa, jo viņš arī stāvēja un skatījās un baidījās celt. Tagad mēs abi stāvam. Un es tagad nezinu, kur to naudu likt. Nu, saprotiet, tur ir skaidrs, ka tur ir 20-nieki šitīk daudz no 1000, es ticamāk. 1000 uz ielas atrasts, ka tu ej un domā pa kurpē. Es tagad, es ieraugu tur tā sarga būda, toreiz vecrīgā bija caurlēdes, tu man došu viņiem. Nu, man ne. Zvanu, ko jūs darat, ka jūs galīgi nezināt, ko darīt? Zvanu vīram. Tā un tā atrada 1000, ko darīt? Nesīšu uz policiju. Tu traka esi uz policiju, tur paņems 1000 un tev arī vēl paņems. Nekādā gadījumā nenes uz to policiju. Es jums saku, ko darīt? Nu, es nezinu, tiec pati galā. Nu, es tagad, nu, vēl cikot, stāsts ir garāks, jo bezpajumtnieks visu laiku man blakus un uzman, ko es to nav darīšu. Es aizēju uz to kiosku, kur sēž kiosknieca, un es saku, tā, te tagad nauda. Es tur žurnāla redaktori, jūs saprotiet, tā un tā. Beidzās, nu, garāks tas stāsts. Pārskaitījām naudu, bezpajumtnieks skaļi skaitīja līdzi katru zīmi. Viens 20-nieks trūkst. Tagad tas ieiet, tā kioskā saka, ka viens vīrietis ir skrējis un maksājis ar 20-nieku pa cigarešu paciņu. Nu, vecākot, beidzās tā, mēs parakstījām kaut kādu papīru, protams, nekam nedarīgu. Cik tur ir naudas, es atstāju to naudu viņai, atstāju vizītkartēt, ja kas, zvaniet. Viņa man piezvanīja pēc pusstundas un teica, kad, ka ir atnācis, bet viņa bija tik laimīga, kad viņa man piezvanīja, ka ir atnācis viens vīrietis, ļoti laimīgs, viskārtībā nauda, nu, tā kā pie īpašnieku un tā. Es nezinu, vai viņa pie īpašnieku, vai viņš bija tiešām atnācis un norēķinājis, bet faktiski stāsts nav par to. Kāpēc es nevienam to nestāstīju daudz cilvēkiem? Tāpēc, ka visi, kam es izstāstīju, uzskatīju, ka es esmu dīvaina. Jo tu ej pa ielu, tu atrod 1000, tie bija lati. Lati. Tātad eiro es tā galvā uzreiz neparēķināšu. Atrod to naudu un nepaņem. Bet stāsts ir par to, ka man nebija veča, man ir viena iekšējā balss intuīcija, un viņa teica, tu nevar ņemt to naudu. Nu, tad man vienkārši pat nebija tā doma, ka es to naudu varētu telkt somiņā. Un man bija tik ļoti spēcīga tā doma, ka es to naudu nevar ņemt, nu, ka es viņu arī neņēmu. Un man nevien brīdi nav bijis žēl, ka es viņu nepaņēmu. Man bija žēl tas, ka pat man mamma, kas mācīja, kas veču nevar ņemt, ka viņa man teica, tu gan esi jocīga. Nerunāsim, ko tas bezpajumtnieks man teica. Ja? Un vecākais dēls man teica, viņš bija tīnis toreiz, nu tāds jau lielāks, viņš teica, es nezinu, mam, cik ilgi man būtu jānodzīvo, lai es varētu nepaņemt to naudu. Un, nē, nu visādi var pastīties uz to tā, ka klausies, nu tev nokrīt 1000 no gaisa, kad tu gribi sev nopirkt jaunas kurpes, un tu viņu nepaņem, kur tos miljonus, nekad tu nedabūsi, nu? Tā var arī skatīties, un, protams, visi skatāms kontekstā, jo, droši vien, ja man būtu mājās tāda situācija, ka man bērniem nav ko dot ēst, tad tur tā nebūtu, tad varbūt, kad man intuīcija teiktu man droši vien kaut ko citu. Tas, ko es gribēju teikt, iekšējā balsī vienmēr vajag ieklausīties. Tikai, protams, viņu vajag atpazīt. Viņu vajag atpazīt, jo ir tā viena sajūta šeit. Un kad tā tev saka, ka kaut ko neņem vai kaut ko nedari vai neej ar to cilvēku, vai arī tieši otrā dari to, ej, lai vai tas izklausās pilnīgi neloģiski, tad tas ir tas, kam ir jāsako. Ja tev iekšējā balss saka, klausies, vai nelidošu to linušīnu, viņa noteikti nokritīs, un ja tas ir jau 10. Reizi, saprot, tā ir veģetīvā distonija vai kaut kas tāds, ja? Tā arī nav tava intuīcija, bet tā īstā intuīcija, tā ir tā, kas man, piemēram, manā dzīvē tā vienmēr ir visur vadījusi un izglābusi no ļoti sarežģītām situācijām, ļāvusi veiksmīgas projekts realizēt. Un es aizvien vēl viņai ticu un klausu. Ir kaut kādi brīži, ja man būs laiks, tad es, man vispār laika vairs nebūs. Viss šis tās būs paņēmis visu. Īstenībā es domāju tā, vēl dzīvē ir tā. Es ticu pasakām arī tādā mērā, ka tās mūs pārbauda. Ka kāds mums pārbauda, ka vienkārši mums gadās kaut kādas situācijas, kurās kaut kas liek tev izlemt, izšķirties, darīt tā vai darīt šā, ka tas ir tā kā maijā un paijā, ka ja tu tos sakārnīši ceļa malā, tur būs nepieklājīgi, tev krupļi birs pa muti, bet ja tu pareizi rīkosies, tev pērlis asaru vietā birs. Un tā, tad
mans aicinājums, kurš man ir palicis ļoti maz laika, es domāju, ka man nebūs ko, ir ieklausieties sevi, noticiet sev. Pat, ja jums pieci cilvēki pat vistuvākie saka, nedari, nē, nevajag, vai kāpēc tu tik stulbi dari. Ja tā balss, kas ir šeit, saka dari, tad dari. Tici sev. Un sliktākais, kas ar mums dzīves laikā var notikt, ka mēs kaut kā paklausām tā Marijas teiktajām večām vai vēl kaut ko un sakam tai īstajai balsī, tajā, kas ir sirdī, tu klausies, tu apklusti, tev nav taisnība, tas nav loģiski, tev vairs nav tiesības to darīt, tu esi pa vecu, tu esi par esnu, tu esi, nu es nezinu, tu neiederies, nelien tur. Bet ja tev tā balss saka, ej, dari, tu visu vari, tad tev ir jāiet. Un tā otra lieta ir, nevajag vienkārši to balsu apklusināt pašam, jo dzīve ir tāda, ka mēs, jo ilgāk dzīvojam, jo vairāk mēs satiekam cilvēkus, nu, dažādas cilvēkus satiekam. Un vienmēr būs kāds, kas mēģinās tev kaut kā no malas arī mazliet saliekt, mazliet pazemināt, mazliet noniecināt, nu, kaut kā pateikt, nu, tu pasties uz sevi, ja, kas tad tu vairs esi, un, vai arī kas tad tu vēl esi. Tas nav atkarīgs no vecuma. Tas ir atsevišķa tēma par dažādiem vecuma cenziem. To es tiešām vairs nepaspēšu, bet tas ir atkarīgs no tā, kāda tu esi personība un kādas cilvēks tu sastopi. Galvenais – klausies sevi, ieklausies sevi. Man, piemēram, dzīvē tas ir ārkārtīgi palīdzējis. Un arī tā ticība, ka brīnumi notiek. Var nokrist tūkstotis no gaisa. Nu, varbūt, ka vajadzēja ņemt, es nezinu, bet es vien domāju, ka nevajadzēja. Ja? Un tāpat no gaisa var nokrist vēl ļoti daudz lietas. Runāt par savu dzīvi. Es uzskatu, ka man tas ir atnācis atpakaļ, tas nepaņemtais tūkstots entajos veidos. Gan finansiālā izteiksmē, gan kaut kādās ļoti veiksmīgās situācijās, kur man ir izdevies sev pierādīt, gan ar vienkārši fantastiskiem, brīnišķīgiem cilvēkiem, kas kā no gaisa citreiz ir uzradušies blakus tajos brīžos, ka man ir šķits, ka es esmu tik tālu zemē, ka es vispār netikšu vairs nekad augšā. Un tad atnāk tas īstais cilvēks vai cilvēki, viņi tev padod roku, viņi tev iedvesmo, viņi tev iedrošina, un tu jau esi atkal savā nākamajā, nezinu, dzīvi var salīdzināt ar seriālu. Tu esi atkal nākamajā sērijā, un tu atkal eji uz priekšu, un jā. Tā kā es uzskatu, ka mūsu izvēles izšķir ļoti daudz, un es darīju pareizi, ka es to naudu nepacēju. Jo es, gudīgi sakot, es vispār iedomājos, kā es varētu uz tām kurpēm paskatīties, kuras sen jau būtu novalkāts. Ja es zinātu, ka kāds cilvēks ir nelaimīgs, jo vai laimīgs ir cilvēks, kurš ir skrējis pa ielu, tur banka bija tūmā, izmetis tūkstots latus, viņš taču kaut kur ir steidzies. Es nezinu, kas viņam bijuši pa lietām vai kas, bet es domāju, ka vēl viens no principiem, kas dzīvē ir jāievēro, tu nekad nebūs laimīgs uz cita nelaimes rēķina. Nekad. Un to var izrunāt tikai pats ar sevi. Jo man arī bijuši gadījumi, kad man saka, ej, dari, taču neskaties, nedomā, prieš kam, kas tev, ko tu domā tur pa citiem. Tā nedrīkst darīt. Tā vienkārši nedrīkst darīt. Es jau esmu tik ilgi dzīvojusi, ka es godīgi, es to nesaku teorētiski. Tā tiešām nedrīkst darīt. Šito es vispār neizmantoju. Tā kā es gribu visiem novēlēt jums visām. Pirmkārt, esat vesels. Šodien bija tik daudz skaistu visādu stāstu. Otrkārt, ticat sev. Vienkārši ticat. Vienalga. Trešais, izvērieties no cilvēkiem, kas jūs pazemina, un esat kopā ar tiem, kas jums palīdz celties. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Cilvēki, kurus jūs pašas izvēlties sev tūmā. Man šķiet, viens no līderis iegūmiem arī ir tas, ka šeit esmu iepazinusies ar brīnišķīgiem cilvēkiem, kurus varbūt nekad citreiz dzīvē nesatikt. Un man šķiet, ka tūkstots sievietes šeit zālē, tas arī ir viens liels un varens spēks. Un ja katra mēs būsim, nu, laba, es nezinu, kā lai to pasaka, tagad jau nav stilā teikt pozitīva vai laba. Vienkārši darīsim labu, nesīsim citiem to prieku, darīsim cilvēkus priecīgāks. Man liekas, tas ir forši, tad ir vērts dzīvot un tas arī ļauj saglabāt acīs dzirksteli un sirdī to sparu. Un vēl
un nekad, nekad nepazaudējiet sevī to meiteni, kas gribēja kļūt par princesi, par ārsti, vienalga pa ko, jo meitelītes lēnām transformējās, bet tā meitene, lai viņa tur ir, lai viņa vienmēr ir tāda, kāda viņa bija tad, kad saule tikai spīdēja gan izvēja katru dienu. Paldies! Un, ja drīkst, Inga, paldies, un ja drīkst, vēl jautājums arī par to, ka mēs pieminējām seriālu, dzīve kā seriāls. Es to vispār nepaspēju pastāstīt. Jā, bet es tieši tāpēc gribēju jautāt, jo mēs par to arī runājām pirms uzstāšanās, ka dzīvot vajadzētu tā, lai pašam savā seriālā vai filmā nebūtu garlaicīgi. Vai tas arī ir? Attiecībā uz to, kā es veidoju un cik godīgs es esmu pret sevi. Tieši tā, jo vienkārši, ja tu sāc vienā brīdī kādā sērijā iet tikai pa apli, tad tu tālāk netiec, nevienam vairs nav interesanti tavu filmu, un sliktākais, ka tu pats esi nogarlaikojies, neinteresēts, un tad pie mums atnāk tas, ko es arī nepateicu. Marija teica večs, bet es saku tantīgums. Tas nav gadu skaits. Tantīgums ir dvēseles stāvoklis, no tā es arī visām novēlu izvairīties. Labi. Un vēl kā tas varbūt ir palīdzējis vai mainījis arī profesionālā dzīvē izvēles, jo šī bija vairāk varbūt stāsti par personības izšķiršanos, par uzticēšanos savai intuīcijai un par ticību arī tādiem, varētu teikt, augstākiem spēkiem un augstākām likumsakarībām. Bet vai tas ir kaut kādā veidā arī tieši parādījies profesionālā dzīvē? Protams, profesionālā dzīvē mēs esam ar savu personības daļu ļoti daudz iekšā, bet varbūt ir kāds stāsts arī tāds, ko... Nē, man protams, manā profesionālā dzīvē tas vienmēr ir parādījies gan šī veiksme, gan tā sajūta, ka šis man iznāks, gan arī tas, ka pie tā nevajag ķerties, tur nekā nebūs, tā ir ļoti spēcīga vienmēr. Un tā otra lieta ir, man piemēram, vienmēr vajag dzīvē, ir vajadzējis izaicinājums. Un ja es esmu mainījusi darbu, es nekad neesmu mainījis tā vienkārši pārēju no vienu uzņēmumu uz otru, seju uz mazliet citu darbības jomu. Un izmēģinu visu, ko no es tajā visā vienīgajā, ko es protu. Ko es varu izmēģināt. Tas nemaz nav tik maz, es atgādināšu žurnāliste, žurnāla redaktore un arī rakstniece Inga Gorbunovier. Un vēl noslēdzot mūsu sarunu, es gribu teikt, ka manuprāt, tiešām Inga ir izvēlējusies arī ļoti precīzu sava žurnāla moto, ja jūs kāda to nezināt, imperfect ir radīts vai I'm perfect ir radīts sievietēm, kuras vēlas dzīvot ar prieku, justies labi savā ķermenī, savā prātā, savā vecumā un savā laikā. Un to mēs arī no Ingas stāstītā, es domāju, visas guvām apstiprinājumu. Paldies, Inga! Paldies! Un ziniet, es domāju, ka es tās 15 minūtes nepierunāšu, bet es pastāstīju vienu trešo daļu no tā, ko es gribēju teikt. Paldies! Līdz nākamai reizei! Paldies!